mēs tiešām bijām tāda aktīvā jauniešu daļa, kas vēlējās ceļot, kas vēlējās studēt ārzemēs, kas gribēja apmaiņas programmas, jo man šķiet arī, ka tiešām tagad viss tas ir tā kā tik pašsaprotams, bet tenī brīdī tu tik ļoti gribas ar tām kājām tā kā atvērt tās durvis, ceļot, piedzīvot, mācīties, bezmaksas izglītība, nezinu, visas iespējamās medicīniskie pakalpojumi, kas arī bezmaksas ar EVAK ir un viss cits. Esmu 90. Gadu bērns. Es uzaugu pilsētā, kurā nebija visi iespējamie resursi. Un tā sajūta bija tāda, ka tik ļoti gribas to pasauli redzēt un atvērt. Un es atceros tās robežas uz Lietuvu, uz Poliju, uz Vāciju, es braucu uz nometnēm. Un tajā brīdī, kad ir iespēja kļūt par daļu no Eiropas Savienības un NATO, tad tik ļoti gribas un tos visus starptautiskos draugus. Mēs ļoti aktīvi Latvijas jaunieši darbojāmies dažādās organizācijās, tie, kas bijām iesaistīti. Un mēs gājām uz Saeimu ministru kabinetu, rīkojām dažādas akcijas, jo atceraties, ka tajā laikā vēl nebija sociālo tīklu, nebija Facebooks, piemēram. Un tā informācija, ko mēs sniedzām jauniešiem vai nu, tā kā gribējām aktivizēt, tā, lai mēs iestātos Eiropas Savienībā, viņa bija jāsniedz par tādiem kanāliem kā avīzes, kā apkārtraksti vai panorāma. Un tas kopējais noskaņojums bija ārkārtīgi tāds pozitīvs, jo mums taču bijām jauni. Mums bija tā kā visas durvis varās vaļā un tā tik ļoti gribās. Tad, kad mēs uzzinājām, ka esam pievienojušies Eiropas Savienībai, mums tiešām bija tāds liels prieks, jo bija sajūta, ka mēs arī esam pielikuši to savu roku kā jauniešu nevalstiskās organizācijas. Tā bija ļoti tāda forša sajūta, ka tu esi tā kā kopā tanī visā. Šodien ar Eiropas Savienību asociējās tāda drošība. Mēs esam brīdī, kurā, man liekas, ārkārtīgi svarīgas ir mūsu robežas, mūsu iekšējā drošība. Un es domāju, ka tas arī psiholoģiski cilvēkam drošība ir ārkārtīgi svarīgs elements. Šobrīd Eiropas Savienība un NATO man sniedz to sajūtu, ka mēs esam drošā vietā. Tas man sniedz kaut kā tādu miera sajūtu, harmoniju. Bet vispār Eiropas Savienība nozīmē visskaistāko, vislabāko savienību, kas vispār šobrīd ir radīta uz planētas. Līdz ar to es esmu ārkārtīgi priecīgs, ka esmu būt šajā savienībā. Mēs Eiropas Savienību noteikti bagātinām ar savu valodu, ar savu kultūru, jo man, es domāju, nav mums latviešiem jāstāsta par mūsu koru kultūru, man nav jāstāsta par mūsu seno valodu. Mēs šajā kultūras telpā arī redzot, strādājot sabiedriskā medijā, veidojot raidījumus, redzu, ka viņus ņem Eiropas programmas, ka mums ir tas kopējās Eiropas tiešraides, ka mums ir tik daudz kultūrā, ko dod mūsu fantastiskie, izcilie operdziedātāji, kaut vai kā viens aspekts. Jā, vēl daba, mūsu fantastiskā jūra, jūras piekraste, tas, ko mēs zinām, tās mūsu zināšanas par ziemeļu dabu, es domāju, arī ļoti būtisks. Latvijai nākamajos 20 gados Eiropas Savienībā es novēlu drosmi. Drosmi iesaistīties dažādos notikumos un procesos un nezaudēt savu fokusu un atbalstu Ukrainai, protams, un būt tādai tiešām daļai no šīs te fantastiskās Eiropas telpas, kurā mēs esam.